Čau, jau 12. reizi. To laikam nevajadzēja teikt, jo es drīkstu filmēt tikai vienreiz, man vienmēr izdodas. Un tad nu skatieties šodienas video. Tā vispirms samēsīšu kārtis, redzat, visas dažādas, visas te ir godīgi. Aši samēsīšu, un tad vienu izvilksim. Hop! Tieši te, un ielējot šo kārti, atcerieties to, jā, un es to nolikšu šeit. Tā būs mūsu tā kā noslēpumā kārtas vai kaut tā. Un te es paņemšu pāris kārtas, kuras man palīdzēs atrast tieši jūsējo kārti. Tā jau, es domāju šīs. Paņemšu vēl pārīti. Tā, šitā. Dūzis noteikti palīdzēs. Jap. Īsto kārti ielikšu kaut kur kā pa vidu. Un atstāšu te. Un tā, skatieties, ko es esmu dabūjis. Šī te pirmā kārtas pasaka, ka jūsu kārtas ir sarkana, kā jūs redzat pēc krāsas. Tā ir sarkana, tā tad sarkana. Šī nākamā kārtas man pasaka, ka jums ir tāda vidēja kārtas apmēram, nu tur pa vidu visām nebaigi liela, nebaigi maz, bet vidēja. Šis redzams, tā ir sirds. Sirds dāma, bet nē, jums ir tikai sirds. Kāds pasaka kaut kādu mazumu. Un šī kārtas pasaka, ka jums ir vidēja kārtas ar kā burtu, tātad kā 8. Tad jums ir sirds 8. Vai ne? Ne? Atkal nav. Nu, kas ir? Nē, atkal. Nu, ej. Kā teica mans kaimiņš vienreiz, ka ja tev augsts nesanāk, tad vajag domāt kaut citādi to darīt. Kaut kā citādi. Viņš var visu darījis, bet nu, lai nu ko, es mēģināšu. Redz karalis, bet es pamēģināšu. Pamājot. Parādās sirds 5. Un man liekas, ka tā bija jūsu kārtas. Nebija tālu īstenībā. Es cits piestājos, bet es īstenībā biju tik droši, ka tā ir jūsu kārtas. Un dabūju visus 3 pieciniekus. Jo piecinieki rulē. Pārdevēji veikalā. Piedodiet, bet jūs nesmaksājat par pirkumu. Es jums piedodu. Tiekamies rītā.